Esiet sveicināti RTV skatītāji! Prieks ar jums tikties ceturtdienas vakarā. Šovakar radījumā ikdienu kopā ar kārtībsargiem dosimies reidā un sekosim kādam iereibušam autovadītājam, kuram izbrauciens beidzās ar avāriju. Stāstīsim, kur turpmāk varēs uzlādēt elektromobīļus un vai šādu vietu izveide veicinās elektromobīļu ienākšanu Latvijā. Meklēsim risinājumu jautājumam, kas satrauc Jēkabpils iedzīvotājus. Viņiem ir bažas par drošību uz šaurajām ietvēm. Policija regulāri organizē reidus, kuru laikā kontrolē, vai autovadītāji ievēro atļauto braukšanas ātrumu. Darba ikdienā likumsargs sastopas ar dažādām situācijām, nereti gadās sekot iereibušiem šoferiem, kuri ievērojami pārkāpj braukšanas ātrumu. Vienam no šādiem pārgalviem vakars beidzās ar avāriju. Avārija Viesītes centrā kārtējo reizi pierāda, kādas sekas ir pārgalvīgam ātrumam un autovadīšanai alkohola reibumā. BMW vadītājs 1957. Gadā dzimis vīrietis izraisījis sadursmi ar vēl divām automašīnām, tās pamatīgi bojājot un pats ietriecies stabā. Tikai laimīgas nejaušības dēļ avārijā neviens nav guvis traumas. Cietušo vidū ir arī grūtniece, kurai tika izsaukta neatliekamā medicīniskā palīdzība, lai pārliecinātos, kā ar viņu un gaidāmo bērniņu viss kārtībā. Transportlīdzekļi gan pamatīgi bojāti, arī Audi, kura vadītājs Juris ir šokā par notikušo. Braucu griezus uz iekšā Viesītē, uzreiz dzirdēju pa bremzēm, nu, aizmugurē, ka bremzēja mašīna uz sitens, un mašīna stāv visi sasisti. Un viss. Neaptvērāt, kas notiek vispār. Jā. Tas tā ļoti pēkšņi viņš parādījās. Jā, ātri. Es daži neuvidēl jau v zirkala. Ātrums ļoti liels bija. Tā otra mašīna, kā tur tika, arī viņš aizķēris kaut kā. No augšas. Jā, viņa kā kur stāvēja, tur stāvēja. Viņa pa taisni gribēja braukt. A es griezu. I ot viņš, nezinu kāpēc, bet viņš starp mums. Varbūt mani gribēja apdzist pa iekšēju malu. Sarunai piekrita arī pats vaininieks, kurš gan neatzīst, ka braucis ātri. 80-90 nav liels ātrums. Nu. Inspektor kungs, nu. 80-90. Nu. Sarunā ar policijas darbiniekiem gan izrādās, ka ātrums bijis daudz lielāks. Mums mašīna ātrums bija 140, tad viņiem bija vairāk, kādi 160 varētu būt. Ja ne vairāk. Ja mēs viņiem pat līdzi netikām. Mums jau pat mašīnā reku var just, kad kaut kas ir nosvilis. Tā kā es domāju, ka kādi 160 bija noteikti. Kā sākās šī pakredzīšanās? Ar ko? Mums tika sniegta informācija, ka tāda mašīna iespējams būs alkohola reibuma stāvoklī vadītājs. Mēs jau viņus gaidījām. Mēs slēpnību aktējām. Jā, slēpnību bijām. Un tad viņi pabrauc grāmas, mēs sākām braukt un viņi uzņēma vairāk ātrumu lielāku. Tas arī tā kā viss. Un tā jau mēs viņus satikām jau, kad notika avārija. Tur divi bija iekšā, šoferis un vēl blakus. Jā. Jūs varbūt pamanījāt, ka jums seko policija un tāpēc jūs sākāt bēgt? Nē, taču. Nē. Tā policija vietas. Es jau sen varēju mežā iebraukt, jā. Kur jūs tā steidzāties? Mājās. Dzimšanas dienas vienēt. Jums tieši dzimšanas dienas? Šodien, jā. Vīrieša izelpā policija konstatēja 1,7 promiļu stipru alkohola reibumu, tādēļ pārgalvīgās rīcības sekas būs vēl bargākas. Noformēts administratīvā pārkāpuma protokols par transportlīdzekļa vadīšanu alkohola reibumā un par ceļu satiksmes negadījumu izraisīšanu. Latvijas administratīvā pārkāpuma kodeksā noteikts, ka par šādu pārkāpumu tiek piemērots administratīvais arests no 10 līdz 15 diennaktīm, naudas sots no 1200 līdz 1400 eiro, kā arī tiesību atņemšanu uz 4 gadiem. Protokols par transportlīdzekļa vadīšanu alkohola reibumā jau nosūtīts izskatīšanai tiesai. Notikušais Viesītē vēlreiz pierāda, ka alkohola reibumā labāk pie stūres nesēsties un ka atļauto braukšanas ātrumu labāk nepārsniegt. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidzdaugavas televīzija.
Aizvien straujāk auto industrijā patērētājiem tiek piedāvāti elektromobīļi. Iedzīvotāji šīs pārmaiņas uztver pozitīvi, jo ekoloģiskums un rūpes par vidi ir pārliecinoši argumenti, lai izvēlētos elektromobīli savai ikdienai. Taču nereti neērtības rada to uzlādes iespējas. Uzņēmums Latvenergo uzsāk pilotprojektu, eksploatācijā nododot vairākas elektromobīļu uzlādes vietas. Vai tas veicinās elektromobīļu ienākšanu Latvijas galvaspilsētā, plašāk stāsts Zemgales reģionālās televīzijas kolēģi. Uzsākot 2019. Gadu, Latvijā ir reģistrēti 442 vieglie bezizmeša transporta līdzekļi, un pakāpeniski šis skaits katru ceturksni pieauga. Augšana ir diezgan stabilā. Katru gadu 30-40% nāk klāt. Un ko mēs varam gaidīt nākotnē? Būs valsts atbalsts, tā neoficiāli tas ir apstiprināts. Jautājums ir, cik lielā apmērā un kā tas izskatīsies. Līdz ar to notiks savu veidu eksplozija. Ja mēs līdz šim gaidījām 30-40% pieaugumu katru gadu, nu tad es gaidu, ka ar atbalstu iestāšanos būs 100-200% pieaugums. Mainās arī cilvēku attieksme pret elektroauto, jo ražotāji piedāvā aizvien labākus tehniskos risinājumus, un katru gadu paplašinās elektroauto uzlādes tīkls. Es tiešām arī domāju, ka nākamā automašīna man arī būs elektromobīlis, jo šobrīd ir tādas iespējas, tu var doties pa visu Latviju, un es nesaprotu, kāpēc vēl pirkt, nezinu, braukt ar benzīnu, īpaši ņemot vērā visus mūsu šos īsta klimata un globālās pārmaiņas. Nu, tā ir mūsu katra atbildība, tomēr domāt par savām sekām, par to savu atstāto zaļo pēdu šīs zemes, un nu, elektromobīlis viens no veidiem, kā padarīt savu rīcību zaļāku. Akcijas sabiedrība Latvenergo pašlaik ir nodevusi eksploatācijā elektromobīļu uzlādes vietu Jūrmalā, Jūmas ielā 4, bet tuvākajās nedēļās pabeigs vēl divas Rīgā, Pulkvežu ielā 12 un Uzvaras bulvārī. Latvenergo secinājumi ieviešot pilotprojektu liecina, ka pašreiz elektromobīļu lietotāji intensīvāk uzlādes punkts izmanto Rīgā un Rīgas reģionā, tādēļ uzņēmums veido uzlādes vietas galvaspilsētā. Mēs redzam to, ka pasaulē ļoti strauji aug elektroauto skaits, arī Latvijā viņš arvien straujāk aug. Un ja salīdzina līdzīgi izmēra pilsētas kā Rīga, tad tajās ir vairāk kā jau 500 vai 600 uzlādes stacijas. Rīgā mēs atvērām tagad kopumā tikai 5 ātrās uzlādes stacijas. Tā kā attīstībai vieta vēl ir daudz, un tad daudz, domāju, arī būs daudzreiz vairāk staciju. Jaunajās uzlādes stacijās būs elektroauto maksas uzlādes iespēja, kurās pakalpojumu izmantošanai vajadzēs elektromobīlo lietotni un maksājumu karti. Klients piebrauc ar elektroauto, izvēlās savu nepieciešamo uzlādes jaudu vai ātrumu, kā to nosaukt, izvēlās pieslēguma konektoru, iesprauž viņu mašīnā un Elektrumu Latviju aplikācijā sāk uzlādi. Pirms tam klientam pirmajā reizē būs jāpievieno maksājuma karte, bet pēc tam jau tas notiks automātiski ar viņu saglabāto maksājuma karti. Pamat pakalpojumā vidēji ātrā uzlāde par 1 kWh būs lētāka nekā nākamajam komforta līmenim, jeb ātrajai uzlādēji. E-mobilitātes lietotne pilotprojektā palīdzēs datu uzskaitēt, cik bieži un kuru veidu elektro lietotāji izmanto, kura uzlādes vieta ir pieprasītākā un tam līdzīgi. Saziņai būs pieejams dienakts kontaktu centrs, uz kuru varēs piezvanīt arī no lietotnes. Informācija saziņai būs arī izvietota uzpildes stacijas vietās. Eksperti arī uzsver, ka iedzīvotājiem jāmaina attieksme pret elektroauto un ka nevajag ļauties mītiem un stereotipiem. Man ir bijusi iespēja vairāk nekā pusgadu šogad testēt Latvijas tirgu pieejamos elektromobīļus, līdz ar to izpētot un notestējot uz tādiem ikdienas eksploatācijas apstākļiem. Mēs esam saprotuši, ka reāli vidējais attālums, ko mēs braucam, ir ne vairāk kā 150 km dienā, un arī tālie izbraukumi brīvdienās. Nu, katru brīvdienu mēs tiešām nebraucam uz Liepāju, uz Daugavpili, uz Rēzekni, un bieži vien tā pilsētu vidē tā elektroautomašīna dod vairāk priekšrocību. Šobrīd tā ir bezmaksas stāvvietas, sabiedriskā transporta joslas, arī viss šeit eksploatācija ir kriet izdevīgāk nekā izmantojot degvielu vai dīzeļdegvielu. Es vidē reiķināju, ka nu, 5 līdz 8 gados elektromobīlis šobrīd jau atpelnās, un priekš pilsētnieka, tad jā, šobrīd ir ļoti labs laiks, lai iegādātos un uzlādes tīkls sakārtots, un šīs tendences līdz ar to, jā, kādēļ to nedarīt šodien. Latvijā pirmais nozīmīgais solis elektroauto ātrās uzlādes tīkla izveide tika spērts 2018. Gadā, uz valsts galvenajiem autoceļiem uzstādot 70 ātrās uzlādes stacijas, un tagad ar elektrisko auto nebaidoties palikt uz ceļa, var nokļūt jebkurā Latvijas punktā. Turklāt līdz 2021. Gada beigām plānots realizēt uzlādes tīkla attīstības projektu otro kārtu.
uzstādot vēl vismaz 70 ātrās uzlādes stacijas. Ilze Daukans Terģo, Jāris Zariņš, Zemgales reģionālā televīzija. Bet nu laiks rubrikai Labākā ikdienai. Jau otro gadu Jēkabpilī turpinās vērienīgas ielu rekonstrukcijas projekts, kura laikā tiek rekonstruētas arī vairākas pilsētas vēstures kā centra ieliņas. Iedzīvotāji pamanījuši, ka vairākos ielu posmos gājēju ietves ir tik šauras, ka ratiem tur izbraukt nevar. Kādēļ tā un kāds ir risinājums, to skaidroja Vidus Daugavas televīzija. Tie, kuri ikdienā nesaskaras ar cilvēkiem ratiņkrēstos, šādā ietvē varētu arī nesaskatīt problēmu. Taču cilvēki ar īpašām vajadzībām, kā arī māmiņas ar bērnu ratiņiem, ir spiesti izvēlēties. Braukt pa ļoti šauru ietvi, kura dažbiet ir pat neizbraucama, vai pārvietoties pa braucamo daļu. Ietve ir nesen izveidota Jēkabpilī Jēkaba ielā, kas tiek atjaunota pašvaldības īstenotajā ielu rekonstrukcijas projektā. Ielai vēl nav uzklātas visas asfalta kārtas, bet ietve jau ir pabeigta, un skaidri redzams, tā ir pārāk šaura, lai pa to varētu izbraukt ar ratiem. Šobrīd mēs šo konkrēto ietves posmu izmēģinām kopā ar Jēkabpilieti Mārci. Kā mēs redzam, ietve kļūst ar vien šaurāka, un te jau tūlīt kuru katru brīdi es nesapratīšu, kā man tālāk virzīties. Šeit riteņi ir vienā līmenī, vienā platumā ar ietvi, un redzam, ka tā kļūst ar vien šaurāka, tādēļ es neriskēšu, jo kuru katru brīdi man viens ritenis var pārgāsties pāri malai. Kas mums atliek? Mums atliek kaut kā tikt lejā no ietves, tāpēc jābrauc laikam ir atpakaļ. Nocam atpakaļ, lēnām, mierīgi. No šeit pazeminājuma vietā mēs arī varam nobraukt lejā. Nu ko, un tālāk atliek pārvietoties pa braucamo daļu, kas, protams, nav visai droši. Līdzīga situācija ir arī Akmeņu ielā. Tur arī vietām ietve ir pietiekami plata, bet vietām ļoti šaura. Šo posmu izmēģinām kopā ar Jēkabpilieti Elīnu un viņas mazuli. Nu, vot, tālāk mēs netiekam. Nu, vot, ir jābrauc uz braucamās daļas, kur ir nedroši, kur pretī nāk mašīna. Jūs nejūtaties droši savu bērnu stumpu pa braucamo daļu? Nu, protams, tāpēc, ka mašīnas ļoti ātri šeit nāk pretī. Sakarā ar to, ka projekts notiek vēsturiskā centrā, un esošu apbuvi mēs nevaram pārtaisīt, ielas ir jāiespiež esošajas, kas saka, nodalījuma joslās. Ja vietas nav, tad nu, nevar uztaisīt visiem labi. Pašvaldības piedāvātais risinājums noteikt konkrētos ielu posmus kā dzīvojamās zonas teritorijas, kur priekšroka ir gājējiem, kuri drīkst pārvietoties pa braucamo daļu. Uzstādītas arī atbilstošas ceļa zīmes. Būs vairāki ātrumsliekšņi, tautā saukti par guļošajiem policistiem. Paredzētais ātrums 20 km/h. Dzīvojamās zonas teritorijā. Gājējiem un velosipēdistiem ir atļauts pārvietoties pa visu brauktuvi un pa gājēju ietvēm, netraucējot speciāli, teiksim, autovadītājiem. Iedzīvotāji gan tik ļoti nepaļaujas uz autovadītāju godaprātu, jo šoferi ir dažādi. Domāju, ka daudz apstāsies un noteikti kaut ko virsu teiks, nu, lai es eju nosti vai vēl kaut kā, un diezgan arī nepieklājīgi ir bijušas tādas situācijas. Kad nepieklājīgi pasaka? Jā, arī pīpino brauc virsu, ka neapstājās. Ir tādi bijuši gadījumi. Ja vairākos mazo ieliņu posmos ir vismaz ceļa zīmes par dzīvojamās zonas teritoriju, tad Akmeņu ielas posmā pie Brīvības ielas šādas zīmes nebūs. Pārvietoties var arī pabraukt. Ātrumu tur uzņemt ļoti sarežģīti tajā līkumā. Nu, teiksim, ja māmiņa ar ratiņiem iet pat pa ceļu, nu, diez vai viņu kāds nobrauks tur. Speciāli vai kaut kā tā. Nu, tur ir problēma, ka tur ir ēka problēma. Priekšā un tu neredzi to mašīnu, kura brauks, un arī autovadītājs nezina, kas aiz tā līkuma viņu tur, sagaida. Tieši tā, tur šaurs līkums un tur šaurs krustojums un tur tehniski nevar uzņemt atrumu. Tā, lai viņš būtu bīstams kaut kāds un jāuzmanās, nu, tādās pilsētās ir jāuzmanās. Ņemot vērā nepārredzamo krustojumu Akmeņu ielā, no pašvaldības saņēmām vismaz solījumu apsvērt iespēju uzstādīt krustojumā spoguli. Tomēr atklāts paliek jautājums, vai spoguļi, guļošie policisti un dzīvojamās zonas ielas status nodrošinās drošību mazāk aizsargātajiem ceļu satiksmes dalībniekiem, kuri dažos posmos spiesti pārvietoties pa braucamo daļu.
Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Lai veicinātu aizsargājamo zīvju sugu saglabāšanos un radītu labvēlīgus apstākļus to nārstam, Limbažu novadā pērn aizsākušies šovasar turpinās upju tīrīšanas darbi. Šovasar no bebru aizsprostiem, akmeņu krāvumiem, kritušiem kokiem jau attīrīti 7 svētupas kilometri, šonedēļ uzsākti darbi 5 kilometrus garā Vitrupas posmā. Vēl šīs nedēļas sākumā šeit Vitrupa aizsprostoja bebru būvētas dambis. Nu, tas ir nojaukts, bebriem jāmeklē jaunu mājvietu. Savukārt Vitrupa kļūst daudz piemērotāk plašveidīgo zīvi nārstam. Uz katriem kaut kādiem 6 kilometriem dzīvo viena bebru ģimene. Un es pat tāpat nevaru iedomāties, un tā, kad viņi var to zāli noēst. Tā, un, ka, tā kā, pilnīgi liekas, ka tur būtu govs ganījusies. Pašus bebrus neesat satikuši? Pa visu šo laiku, kamēr mēs te esam. Vienreiz, jā, vienreiz redzējām. Bet nu tā ne tieši, bet tikai burbuļi. Viņš ka pelt, tad nāk tādi burbuļi vaukā. Jā, vienreiz redzējām, jā. Upē sakritušajiem bebru sagāstie koki negatīvi ietekmē zivju populāciju ūdens tilpē. Par to bijusi iespēja pārliecināties kopīgi ar Zinātniskā institūta Bior speciālistiem veicot zivju monitoringu Vitrupē. Redzējām, kādās vietās un kādās vietās ir zivs un kurās nav, tur, kur abi. Piemēram, kā ja ir divi dambi aiztaisījis bebrus cieti, tad šajā vietā vispār pilnīgi skābekļa zivīm nebija un arī zivi, protams, tur nebija praktiski nevienas. Tajās vietās, kur ir nedaudz koki iegāzušies, bet brīvi tekoši, tur bija vairākas forelītes, gan tas, kas mums vairāk interesē, un bija arī nēģi un daudz dažādas zivis. Vakar pat mēs izvilkām vienu tādu koka stumbru, uz kura bija virsū tādi nelieli 5 nēģīši. Mēs viņus, protams, ielēdām atpakaļ un tā, bet, nu, jā, tā kā nu, ir te zivis, tā nevar teikt, ka te zivi nav, ka tas darbs, es varu teikt, pa vēl te darīs. Darbu veicēja baļķu izcelšanā izmanto speciālu vinču. Šis agregāts esot neaizvietojams palīgs. Turpat izceltos kokus arī sazāģē. Izvilktie koki tiek sazāģēti par 1,50 m tādos garumos, un te principā arī viņi paliek te pāri krastu, jūs varat redzēt, arī, kur arī stāv. Teiksim, ja? Tas ir domāts tāpēc, ja teiksim, pavasaros plūdi lieli, tad, ja būs koks visā garumā, tad viņš var aizķerties nu, kaut kur upē un radīt atkal jaunas aiznes sanesumus. Bet šitādā veidā viņš aizies uz jūru. Iepriekš Vitrupa tīrīt pirms 10 gadiem tomēr darbu veicēja atzīst, lai šovasar paveiktais dotu labumu ilgtermiņā, iztīrītie upju posmi šādā kārtībā būtu jāuztur arī turpmāk. Tāpat, lai pārliecinātos, ka tīrīšana devusi cerēto rezultātu, zivju resursu saglabāšanai speciālisti nākamajos gados veiks zivju monitoringu. Aiga Vendaliņa, Ēķēmvets Musakovskis, Vidzemes televīzija. Ar šo stāstu raidījums arī izskanēs. Lai jums izdevies vakars kopā ar kanālu RTV un raidījumā ikdiena. Tiksimies atkal rītvakar. Atā!